izmantosim laiku, kamēr satiksmē lēnāka. Tātad par krīzes situācijas atrisināšanu. Ja? Tātad sāksim ar pašu svarīgāko, kad krīzes situācija mums rodas mūsu prātā, tādēļ, ka mēs nezinām, kā rīkoties. Mums sākas panika, reāli nesaprotam, uz kuru pusi virzīties. Un tajā mirklī, kad mēs pirmām kārtām, lai krīzes situāciju pārvarētu, ir jāsāk elpot, jo tajā mirklī fizioloģiski, kā mēs izdarām, mēs savu ķermeni sasprindzinam un mēs vienkārši viņu visas tās šūniņas saspiežam. Mēs nevaram justies labi. Ja? Tad pirmais ir elpošana, dziļa, mierīga elpa, lai to paniku noņemtu. Ja? Otrais, tad mūsu prātā ir ļoti skaidri jāapskatās, kā šī te krīze ir radusies, no kurienes viņa ir radusies. Tad mums vajag iegūt to izpratni nedaudz vairāk par viņu. Tad mēs vienkārši mierīgi uz lapas tas būtu ieteicams vai arī audio vai video ziņā, mēs aprakstam, tātad, kas šobrīd ir tajā krīzes situācijā, no kurien viņa ir radusies. Ja? Kādi bija tās mūsu rīcība, darbība, kādi notikumi mums bija, ja? Kas mums jau rādīja par to krīzi. Ja? Kādas ir atziņas mums prātā, kādas domu formas mums ir prātā, kādi ir ķermeņa signāli. Tad mēs visu laiku aprakstam sevi, ja? Tad aprakstam to situāciju, notikumu, kas tur notiekās. Un tad, kad mēs to esam jau izdarījuši, tad nākošais solis ir no tā visa izvilkt galvenos punktus, ja? Tad, kuri atkārtojas, kuri visu laiku parādās tā kā informācija. Un tad, kad mēs to izdarām, tad mums jau sāk mūsu prāts fokusēties uz to, kā viņus atrisināt. Ja? Jo nākošais solis tad ir tā, ka, klausies, ko es tagad varu darīt šīs situācijas labā. Ja? Teiksim, kādi soļi man ir jāsastāda, lai es sasniegtu to. Ja? Vai, teiksim, no kā man ir jāatbrīvojas, lai es izpildītu to. Un tad, kad mēs šos soļus sākam salikt uz lapas, jo prātā ir tā, ka haoss un tur ir ļoti smagi īstenībā to izdarīt. Tādēļ mūsu uzdevums ir visu laiku no sevis dabūt ārā, nu maksimāli dabūt ārā. Un tad, kad mēs to sākam dabūt, tad jau mēs īstenībā apzināmies to, kas mums ir jāizmēra. Tālākais solis, kad mēs esam jau sastādījuši tos rīcības soļus, jā, kā tur tikt ārā, tad mūsu uzdevums ir praktiskā veidā viņus pārbaudīt, jā, lai mēs savā prātā nostiprinām to pārliecību, ka jā, mēs to esam izdarījuši, jā, ka mums tas ir sanācis. Jo tajā mirklī, ka mēs to apstiprinam, ka mēs to izdaram, mēs iegūstam tādu pārliecību drosmi atrisināt jebkuru dzīves situāciju. Un jo vairāk mēs tādas situācijas atrisinām, jo pārliecinātāki mēs arī kļūstam. Ja? Tad nākošais solis, tad, kad mums jau tā pārliecība ir augusta, tad mūsu uzdevums ir nevis tur augstprātīgi vai iedomīgi kļūt kaut kādām lietām darīt, bet atrast tās iekšējās vērtības, lai, pieņemsim, mums tās situācijas atkal nav tik smagas, ja lai mums atkal nav tāda milzīga ilūzija prātā, kad, o, mēs tur visu izdarīsim, tur viss būs, es panākšu to visu. Nu, ja tu saprast, ka tā likumsakarība ir vienkārši, kad mūsu vada, mums viss tas jau ir sen jau ieprogrammēts, ja ielikts iekšā, mēs tikai varam izvēlēties A vai B pusi. Tad arī būtu vieglāk, jā, tad mazāk to konfliktu būtu savā starpā. Tādēļ arī, ja pieņemsim šobrīd, ir tās situācijas krīzes vai tur uzņēmumā, vai attiecībās, vai personībā, jā, tad es ar sistemātisko to paņēmienu un domāšanas veidu varam izrakstīt ārā visu to informāciju, jo es to vienkārši daru. Tas ir mans darbiņš, mans uzdevums, jā, kad izrakst ārā, lai pēc tam pats cilvēks varētu apskatīties un redzēt, kad, ko tad viņš var izmainīt lietas labā. Un tas ir viņa uzdevums realitātē. Ja, ja negrib mainīt, nu, tad tas nav jādara. Jo, tādēļ, kad dzīve piespēdīs cilvēks mainīt to, kas viņam tiešām būs, ir jāmaina, kas būs arī jāmaina. Ja, tādēļ var apstīties mājaslapā foruman.lv, kur tad arī es esmu apkopojis dažādas zināšanas informāciju par to, kas kā notiekās. Var individuālās konsultācijas ņemt, var uz grupu nodarbībām, ja, kur mēs arī trenējam, spēlējam, daram visādas lietas, lai tikai dabūt ārā sevi no tās cikla un no tām krīzes situācijām izvilkt ārā. Ja, un tiklīdz mēs to izdarām, tā mēs arī iegūstam vēl tādu enerģiju jaudu rīkoties uz priekšu. Ja. Tādēļ, lai izdodās saulaicīgi izprast
norādes, ko tad tev parāda apkārtējie notikumi, lai vienkārši spētu dzīvi baudīt, priecāties un darīt to, kas reāli patīk. Ja? Ja esi gatavs droši, pieņem drošu lēmumu un tiekamies klātienē.